Re, viss ēters ir te! Rīgas pasažieru brīvostā ieradušies NATO pirmās pastāvīgās jūras spēku grupas karakuģi. Tie Baltijas jūrā noturēs mācības sadarbībā ar Latvijas jūras spēkiem. NATO jūras spēku grupas komandieri atzina, ka viesošanās iemesls nav tikai treniņa. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Ostā pietavots Nīderlandes, Dānijas un Norvēģijas fregates. Vizītes mērķis ir parādīt NATO spēku klātesamību un trenēt sadarbību starp vairākām vienībām, tostarp Latvijas jūras spēkiem. Mēs esam šeit, lai palielinātu savu gatavību, lai palielinātu savu sapratni par šo reģionu. Mēs esam šeit arī, lai sadarbotos ar citām vienībām. Mēs esam jūras spēki, bet beigās uzdevumi ir kopīgi gan armijai, gan jūras spēkiem, gan gaisa spēkiem. Tai sadarbībai arī ir augsta vērtība. Mēs gribam parādīt Latvijas tautai, ka mēs esam šeit un esam gatavi. Kuģi ir ļoti spējīgi, tie aprīkot ar dažādiem ieročiem, tostarp balistiskajām raķetēm. Pēc kuģu iziešanas no ostas notiks mācības, kurās piedalīsies arī Latvijas flagkuģis Virsaitis. Mēs esam vairāk orientēti uz pretmīnu darbību. Tā ir vienreizēja iespēja mums kopā strādāt, atstrādāt procedūras, saprast savietojamību. Pretējā gadījumā vajadzības gadījumā mēs nevarēsim kopā strādāt. Dažādi sakari, dažādas sistēmas, dažādas procedūras. Tas ļoti vērtīgi. NATO pirmās pastāvīgās jūras spēku grupa ir viena no četrām. Tās darbojas kā tūlītējas reaģēšanas spēki, spējot nekavējoties veikt operācijas. Un pirmo reizi kopš Covid-pandēmijas sākuma iedzīvotājiem arī ir iespēja apskatīt kuģus tuvāk. Šo svētdienu no 12:00 līdz 3:00. Iedzīvotāji var ierasties pasažieru ostā un apkalpes locekļi pastāstīs sīkāk par kuģa uzdevumu šeit un tā kaujas spējām. Dāvids Frenfelds, Ivor Šipickis, Latvijas televīzija.